Jūs atceraties, 5-6 mēneši atpakaļ mēs bijām kur biķernieku trasē, un mēs satikām tādu mazu puiku, 1,40 augumā, kurš visus kap ārā. Un šodien mēs esam šeit, Mārupītē, un mums agal stāv priekšā puika, bet ne jau vairs 1,40, bet skaties, čau! Čau! 1,70, jūs redziet, kā aug bērni! Šausmas! Un kā aug viņu profesionalitāte? Nik, es dzirdēju, sacensībās tu uzvarēji. Jā, tā bija. Zāģi klasē dabūjām pirmo vietu un ielas riepu klasē dabūjām trešo vietu. Klausies, pagājušo reizi es sēdēju blakus, tu man vizināji. Jā. Šoreiz, kāds tev priekšlikums? Mēs varētu samainīt vietas. Tu varētu būt pie stūras un es tev varētu kaut ko paskaidrot un pabļaut. Braucam? Braucam. Mašīnā jābūt tīram. Nu, gatavs. Braucam. Gaismas vajag slēgt? Nevajag. Nevajag. Vienkārši tā? Jā. Oho! Nu, vēlreiz. Ar mehānisko ikdienā nebraucam. Gadās. Jū. Bišķiņ gāzīt uzdod. Aiziet. Nu, ko pirmo aplīti izbrauc lēnītēm, saprot, kā mašīna vadās. Jā, jā. A viņam ir kādas, ir naži virsū vai nav? Viņam ir parastās ielas riepas. Tagad? Jā. Jā, ok, saprot. Es jau pateikšu tev vienu. Tā, ka tu metīsies riņķi, izspied uzreiz sajūgu. Jā. Jā? Kāpēc? Lai nenoslāpsti. Ok. Šito te ir jāro ar izspiest sajūgu. Tad tu izspied sajūgu un noroji. Noslāp, kāpēc? Tāpēc, ka es pieļēju to atlaid sajūgu un nedevu gāzi. Tu brauc ar vienu roku vai ar abām? Ar abām. Stūri uz ar abām. Un tad, kad viņš tev sāk slīdēt, griez stūri uz to pusi, kur slīd. Jā, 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 jā. Es kaut kā pēram. Opa! Jā, jā, jā. Tur vieni. Sajūgu? Jā. Tagad? Pirmajā. O, jā. Pareizi. Tikai tu tā drošāk lai to mašīnu un lai tev nav jāvās tā stūra, laid viņu vaļā. Jā. Viņš pats stūrē, daudz maz. Tad viņš slīdēs, tu atlaid stūri, viņš pats izgriezies viņu, tikai pēc tam noķer viņu. Jā, aha. Un tad vēl piekuriģē. Tur, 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 tur. Tev bišķiņ maigāk ar to gāzīt vajag darboties. Aha. Jā. Zini? Tā kā komanda, wow, wow, wow! A kā tu zini, kurā brīdī jāpierauj? Es pēc jūtu, sajūtu. Aha. Gāz, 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 bišķiņ vairāk. Atlaid, sajūtu. Tātad, tagad, kas tev bija nepareizi. Tu devi gāzi, bet tu nestūrēji. Jā. Tu vienkārši turēji stūru vienā vietā. Tev jāgriež stūru līdz galam, un tad tu vari dot gāzi, viņš tā kā ies cauri braukt. Paņem vienkārši asi stūru pagriezi, lai viņš samet. Šeit nē, šeit tagad. Griez, griez, griez. O, malacis. Viens līkums bija. Otru pusi uz otru pusi, otru, otru, otru. Nē, tev tā problēma ar tiem zābakiem, tu nejūti. Jā. Labi, te malā. Nu, kā bija? Labi. Nu, ko? Nu, forši ir, no? Vismaz zini, kā ir. Tu vari braukt uz šejieni, mēģināt braukt, trenēties, jo ir tā apziņa, ka tu nevari ielikt kokā. Un līdz ar to tu jūties daudz drošāk un nu, jā, brauciet, trenējieties un uz ceļa jūtaties daudz labāk. We'll be right back.
Tad, kad viens otram tādā tandēmā iet, nu es tev teikšu bailīgi. Un tikai, wow, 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 wow. Labs, labs.